Re, viss ēters ir te! Ārstī, speciālisti un bērnu vecāki lūdza Saeimas deputātus aizliegt aromatizētās elektroniskās cigaretes. Šo tabakas izstrādājumu izplatīšanu likumi pašlaik neregulē un smažīgo vielu lietošanas popularitāte tikai pieaug, it īpaši bērnu un pusauģu vidū. Lai lēmumu pieņemtu pēc iespējas ātri, ārsti lūdz deputātus galīgajam lasījumam virzīt iepriekšējā Saeimā izskatītos grozījumus, kuri strādā aizņēmusi vairākus gadus. Plašāk stāsta Vita Anstrate. Elektroniskās aromatizētās cigaretes ir krāsainas, tām ir arī smarža un pat garša, kas diemžēl veicina šī produkta popularitāti, īpaši pusauģu vidū. Bērnu slimnīcā nesen nonācis kāds 14 gadus vecs puisis ar nopietnu nikotīna saindēšanos. Smaržīgās elektroniskās cigaretes esot sācis lietot 12 gadu vecumā, bet slimnīcā nonāca pēc tam, kad dienā bija izsmēķējis vairākas e-cigaretes. Ārsti pauž satraukumu, ka pusaudžu vecumā pastāv lielāks atkarības risks. Mazāki nobriedusi smadzeņu centrālā nervu sistēma, jo ātrāk šī atkarība iestājās. Un, diemžēl, gan no bērnu vecākiem, gan no pašiem bērniem mēs dzirdam, ka smēķēt sāk arvien agrākā vecumā, tie tiešām pat ir jaunāko klašu skolēni. Šis produkts satur nikotīnu un tas ir veselībai bīstams. No nikotīna atkarīgs jaunietis ir zemāk motivēts, viņam būs sliktāks sekmes skolā, viņam būs grūtāk koncentrēties, ja viņš ir sportists, viņam būs augstāks traumatisms, viņam šīs traumas sliktāk dzīs, un plus tālākā nākotnē tā būs paudze, kurai būs paaugstināts sirds-asinsvadu slimību, saslimstības risks, miokarda infarkti, insulti, dažādas vēža formas. Tāpēc bērnu slimnīca, ārstu profesionālās un vecāku organizācijas aicina Saeimu beidzot pieņemt izmaiņas likumā galīgajā lasījumā. Darbs pie tā izstrādes un priekšlikumiem Saeimā ilgis aptuveni 2 gadus un bija atlicis vien likumu pieņemt 3. Galīgajā lasījumā, ko 13. Saeima nepaguva. Taču arī jaunā Saeima to uzreiz pabeigt skatīt nevarot, skaidroja komisijas priekšsēde. Ja tas likumprojekts nav pabeigts, tad jaunā Saeimai nav citu iespēju, kā nodot viņu pirmam lasījumam, vienkārši nav citu iespēju. Jūs te redzējāt, ka visi deputāti vēlētos viņu pēc iespējas ātrāk apstiprināt, un es domāju, ka tas arī notiks. Nu, ļoti gribētos cerēt, ka tas notiks, jo es ļoti atbalstu šī likumprojekta pēc iespējas ātrāk apstiprināšanu. Tā kā, nu, jā, tā kā, nu, visam ir savu noteikta kārtība. Tas nozīmē, ka likuma pieņemšana varētu nedaudz aizkavēties. Mūsu bažas rada tas, ka jā, tātad tas paildzinās varbūt to procesu, jo sāk skatīt atkal no pirmā lasījuma, nevis no trešā, kā iepriekšējā Saeimas komisijā, tātad cik tālu jau bija iesniegti priekšlikumi, bet mēs ļoti ceram arī uz deputātu un visu iesaistīto operatīvu darbu, un pēc iespējas ātrākā laikā šis likumprojekts tiks virzīts. Diskusija ir bijis ļoti daudz, norāda kā ierēģi tā ārsti speciālisti. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.